Re, viss ēters ir te! 1. aprīlis, bet parunāsim par 13. augustu, jo Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja teritorijā tieši 13. augustā un Jūglas ezera krastā trešo reizi notiks starpžānru mūzikas festivāls ar nosaukumu Laivā. Jā, nu patiešām daļa skatītāji noteikti būs arī laivās, daļa būs uz sauzemes, uz cieta pamata, bet par festivālu šorīt vairāk Valters Pūts un Dainis Tenis pie mums stāstīs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu ko, trīs lietas labas lietas? Es tā ceru. Laiva būs savu kursu kārtīgi uzņēmus. Nē, nu, ir viena tāda svarīga lieta, ko gribējās pateikt, ka īstenībā šajos grūtajos laikos mūzika, koncerti ir ļoti svarīgi. Jo tas ir veids, kā no šīs bedres ir kaut uz brītiņu izlīst ārā. Un es pats piedzīvoju, aizjot uz izrādi to brīdi, kad es pēkšņi nedomāju par visām lietām un vismaz uz to mirkli. Un tādēļ mēs sapratām, ka taisam festivālu. Jā, un šajā festivālā jau trešo gadu tas starpžānru vārds dominē. Jā, tas uzsvars ir uz starpžānru, jeb angliski runājot crossover. Un tas ir ne tikai mūzika, kas tur tiek izpildīta, piemēram, savienojot, kā mēs to daram, klasisko mūziku, rock mūziku, jeb tautmeitas to dara, tā ir tautas mūzika un pop mūzika. Bet arī veids, kā mēs klausamies, kā mēs varam redzēt, ir teiksim, cilvēki laivās var klausīties. Visi ūdens ceļi ir savienoti līdz jūrai, līdz ar to var arī no Ventspils, no ārzemēm, arī ar kuterītā atbraukt. Un tad ir uz sauzemes, pa parasto. Un šogad jauninājums ar tiem, kam patīk sēdēt, tie arī var arī atnākt un pasēdēt. Būs sēdam zona. Katram pēc savas patīk. Jā, tā kā visiem būs paši. Un mums šogad ir pirmo reizi arī ārzemju diezgan lieli mākslinieki no Austrijas. Tie ir tāds duets, kur ir savienojuši klasisko mūziku ar komēdiju žanru. Un viņi savulaik bija tāda kā sensācija. Un YouTube'ā viņi video skrīt 50 miljonu reižu. Un viņi tādi i Goodisman and Jew. Un tādi ļoti interesanti. Jā, divi festivāli uz ezeru jau ir notikuši. Kā skanu uz ezeru? Lieliski. Ūdens ļoti labi. Virza mūziku, skaņu. Un tie pat tie, kas ir noankurojušies tur tā tālāk, tie arī ļoti labi dzird. Un tā. Jā, redzamība arī laba, jo būs ekrāni, jau bija pagājuši gadu. Šobrīd arī ir redzami dažādi skadri. Jā, šie tie Goodisman and Jew. Biesmājas laika, jā. Būs arī Ozols, viņam ir ļoti interesanta programma ar Latvijas Radio Big Bandu, kur visi viņi labākie skaņdarbi tiek izpildīti jau tādā interesantā skanējumā. Būs auļi, kur ļoti piestāv tajai vietai. Un tad būs arī šis te fantastiskais duets. Un arī Mārts Sauziņš, jo mēs visi esam crossover starpžānru mūziķi. Jā. Tāda ļoti fēna tā festivāla sajūta šobrīd raugoties šo skaņu. Jūs pašiem esat pieraduši, vieglāk ir uz sauzemes vai ezerā muzicēt? Zin kā, mums pagājušais gads tika pavadīts, pandēmijas gads tika pavadīts 90% koncertu uz ūdens. Tā kā, tas bija vienīgais veids, kā varēja sniegt koncertus. Tā kā mēs esam pieraduši. Gan pieredze ir būt šādi, būt tā, vai vienalga kā spēlē. Vienā video ekskluzīva bija tas, kad koncerta zālē spēlē. Vai arī uz sauzemes likās. Nekustās skatu. Nu ko, šis lieliskais duets ir apsolījis arī, ka mūsu skatītājiem būs iespēja šorīt dzirdēt ko skaistu. Jā, mēs rītu domājam, mēs šorīt tikāmies ļoti agri. Ko spēlēt? Ko spēlēt? Nu, ko lai nospēlēt? Ko izdomājāt? Izdomājām nospēlēt kaut ko festivālīgu, kaut ko jauku. Un, kaut ko no ārzemēm. Kaut ko no ārzemēm un kaut ko, kas ir mūsu repertuārā jau senus gadus. Un tas būs YouTube. Without you. Without you.